Iespējams, šogad Latvija ieies ornitofaunas novērojumu vēsturē kā tālākais zosu ziemošanas punkts Eiropas ziemeļaustruma reģionā. 20. februārī lielu zosu baru kustību novērota Liepājas ezera rietumkrastā un līdzīgs novērojums veikts šī garā lagūnas ezera dienvidu daļā pie Nīcas. Visu janvāru un februāri par pastāvīgu zosu klātbūtni Liepājniekā liecināja putnu balsis un lielu baru spārnu saceltais troksnis. Baru kustība no ezera nenokulto labības lauku virzienā sākumā pārsteidza, bet tad atmiņā atauz cits novērojums. Pavasarī Liepājas ezera kanālā meža zosu pāris bija izvedis klājākā vietā savus zoslēnus. Iespējams, tās ir vietējās zosis. Ornitologs Kārlis Millers skaidro, ka Liepājas ezerā meža zosis patiešām līgzdo. Arī ziemas mēnešos katru gadu novēroti atsevišķi īpaņi, taču tie ir ievainotie vārgi un slimie putni. Šogad situācija krasi atšķiras. Nīcas laukos novēroti daži tūkstoši zosu un pēc visas priežot tie nav migranti, bet gan ziemotāji. Ja putni sagaidīs marta sākumu, varēs oficiāli paziņot, ka tas ir ornitofaunas vēsturē pirmais zosu ziemošanas gadījums Latvijā.